Dāmas un kungi, šis ir VF Rīga podkāsta specizlaidums, jo mēs atrodamies unikālā vietā, pa vidu starp divām pasaulēm, proti Olimpiskajā sporta centrā, kur trenējas gan profesionāļi, gan amatieri. Un par amatieriem es saucu tos, kas naudu par savu sportošanu gluži vienkārši neseņem. Bet viņiem visiem ir kas kopīgs – muskuļi pēc treniņiem sāp kā tiem, tā tiem. Tāpēc ejam uz VF ģērbtuvu un parunāsim gan ar profesionāļu, gan amatieru fizioterapeitiem un kā tikt vaļā no tām sāpēm. Šodien mēs parunāsim par fizioterapiju. Tieši tāpēc man ir divi viesi šeit. Jau visiem VF līdzjutējiem labi zināmais Haris, jeb Haris Hanzens, kas astoņkārtais Latvijas čempions kopā ar VF. Un Jānis Amoliņš no mūsu atbalstītājiem un sadarbības partneriem Veselības centra 4. Sveiks! Arī daudzkārtais Latvijas un pasaules čempions, tiesa ne basketbolā, bet armreslingā. Un kā jau teicu, tad runāsim mēs šodien par fizioterapiju. Sakiet, kā jums ir šis te laiks katram savā nozarē nedaudz? Es pieļauju, ka Harim brīvāk, jo sezonai tomēr ir pauze, bet vai varam teikt, ka arī fizioterapijā ir kaut kādi sezonas, kā saka, aktuālākie brīži un tādi pīķa brīži, kad ir visvairāk darba un tādi, kad savukārt ir mazāk tā darba. Kārts var pastāstīt viņam sezonālais tas pasākums. Pēc manas pieredzes tā vasara, ja godīgi, ir brīvāka. Vismaz iepriekšējos gadus tā ir bijis cilvēki, man liekas, viņi vairāk vienkārši grib atpūsties. Tomēr, ja ceļš ir labs laiks, ja tā ir jūra, protams, tas ir kaut kāds izbrauciens. Tā kā man tas ir noteikti, un arī man tas ir brīvāks, un tad kaut kāda lielāka, teiksim, slodze sāk parādīties uz rudeni, uz pavasari. Kā tev ar pacientiem, Jāni? Ar pacientiem viss kārtībā, bet es atvainājumās tagad visi jūlī, tā kā arī man viss ir kārtībā. Skaidrs, tātad nevajadzētu dabūt kaut kādas traumas vai plānot rehabilitāciju uz vasaru, jo visi fizioterapeiti arī ir atvaļinājumā. Viņš gribētu būt, bet jā. Parasti man īpaši tur nav sezonāli, man strādāja reāli savu pierakstu un neatkarīgi no tā vai ziemē vasara cilvēku un pacientu netrūks. Es domāju, tie, kas pietiekoši normāli strādā, speciālisti līdzīgi ir visiem. Tā kā, nu, bet Haris, sezonālās traumas varbūt un problēmas, jā, nu, par to, jā, bet citādāk īpaši tas neatšķirsies. Vasara, tu teici, vairāk mierīgi pie jūras, bet tāpat ir visi dēļu sporti, veiki, windsurfingi, surfi, ir riteņbraukšanas, ir skateboards, inlines un tā tālāk. Tās ir kaut kādas, nu, piemēram, apdrošināšanā. Vienmēr tas maksā dārgāk, ja tu nodarbojies ar šiem sporta veidiem. Jūs redzat, ka tur ir tāds, kā saka, pienesums gan ārstiem uzlikt ģipšus mazliet, gan jums pēc tam pastrādāt ar šiem cilvēkiem tieši no šiem sporta veidiem. Pavasara sezona ir labi, ka nāk pēc ziemas. Ja, tad man varbūt nav tā specializācija tik daudz tieši traumatoloģiju, kas būtu, bet vienalga parādās pacienti, kas ir ziemas traumas, viņi nāk mums bišķiņa tad atsitien vēlāk mēnesi. Jā, un tagad aizliedz to sālu kaisīt uz ielām, tas ir, kā saka, uz roku. Jā, uzreiz var vairāk dolāru kabatā, bet ne. Ja skatās, protams, ka nāk, un tad ir kaut kādi lielie pasākumi, kur ļoti jūt, kas ir klasiski tur Rīgas maratons, kur parādās daļa, kas nāk gatavoties, un pirms maratona grib kaut ko vēl paspēt saraut ar traumām vai kaut kādām lietām, sūdzībām, problēmām. Otrs, kas nāk jau pēc tam akal ar problēmām, kas ir dažādu veidu šīs pārslodzes traumas, mikro kaut kādas problēmas pēc. Bet, nu, bieži vien, sevišķi tas pirms ir tas laiks, kad kaut ko tu var palīdzēt, bet īstermiņā, principā, pirms tās, nu, man patīkās teikt, pirms tādas grimšanas vai slīkšanas jau daudz vairs tur nesēlposies. Jā, ja tās problēmas ir, tur viņas jau jāatrisina jau ir ilgtermiņā. Jau laicīgi jāstrādā būtu. Bet, nu, tu jau pēc acīm redzi, ka, nu, cilvēks viņš grims, jo viņam, kā saka, tas varbūt ir svarīgi arī nogrimt, vai ne? Ja viņš grib to maratonu tik ļoti noskriet, nu, viņš saprot tās sekas. Tur vienmēr tajā sportā ir tās prioritātes. Ja mēs skatāmies, ir kaut kāds klasiski nāk vai ne cilvēks, ja maklīs sūdzību, tur ceļgals gūža, mugura, potīt, nav svarīgi kā trauma, viņš saka, mani tur, pieņemsim, kaut kāds Garkalnes otrā līga, vajag jāspēlē, jāatceras, un liekas, vai tev tiešām to vajag, jo tur riskē ar to, pēc tam varbūt mēnesi divas būs spiests ārstēties. Ja? Bet viņš saka, man tas ir baigi svarīgi, man tā ir tāda prioritāte. Ja? Un otrs ir, kur šeit ir profesionālais sports, ja? un tev ir, es nezinu, čempionu līgas spēle vai kaut kāds pasaules čempionāts, tu esi gatavojies visu sezonu sistemā
automātiski, vai daudziem tur, kas ir olimpiskie sportisti, viņiem viss mūža starts, un tur nav jautājums. Tur tu ej, jo tas ir tas, kam tu esi gatavojies, un tad tu vienmēr mēģini to cilvēku, vai to, kas varbūt man nav tik daudz šie profesionāli, bet tomēr ir kaut kāda daļa, kas startē, tu mēģini viņu sagatavot, lai palīdzētu, lai viņš spētu to izdarīt. Ja? Un tad mēs vērtējam, kas tev ir svarīgāk, vai būt veselam ilgtermiņā, vai šis te viens galvenais starts. Bet piekritīs Hari, ka arī profesionālā komandā tomēr tas ir tāds liels jautājums, vai mums tagad šī spēle ir tik izšķiroša, lai pēc tam riskētu uz vairākiem mēnešiem pazaudēt spēlētāju. Es te nerunāju par fināla sēriju, ja pašu pēdējo, bet sezonas gaitā jau droši vien tādas diskusijas ir daudz. Protams, tur ir, un tas ir tāds bieži sastāv, teiksim, no ir sportists, ir dakteris, fizioterapeits un ir treneris, un tad ir tas tā mīļadarbība, jā, saprast, tur gan dakteris, teiksim, runā ar to sportistu, saprot viņa to emocionālo, fizisko stāvokli, jā, jo dažreiz viņš varbūt pat, tur varbūt nav tik traki, bet tu redzi, ka viņš, nu, viņš nebūs racējis, un tad diskusija treneri, treneris izdomā, ok, laižam, nelaižam, tas ir, nu, ļoti, katra situācija tur ir savādāk, un, bet dažreiz ir tā, ka izdomā, nē, nu, viss ir jāmauc, un ja viss, teiksim, akceptē, tad pat, ja tas viss ir diezgan liels, tad dažreiz arī, nu, protams, kā sportā notiek, ir arī startē, jā, pat, ja tas viss ir salīdzinoši augsts. Nu, paskaidrojiet, varbūt vairāk ir daudz dzirdēts, kad par hokeju, arī par basketbolu, varbūt citur es tā mazāk to esmu dzirdējis, bet hokejā katrā čempionātā saka, tas spēlējuši špricēm. Man basketbola finālos arī neviens vien ir teicis, tas spēlējuši špricēm. Ko tas nozīmē? Nu, acīm redzot, tā trauma ir izvērtēta, nu, kā es varbūt nedaudz savādāk mēģināšu pateikt, Ja uz špricēm, tad, atceramies, viņa nav tik bīstama, lai viņa varbūt nezinu, izjauktu to sezonu vai to karjeru. Nu, pie tā es varētu teikt, jā. Respektīvi, ka viņa varētu kaut kā vēl attīstīties jā, no tā attīstīties vairāk. Jā, tālāk. Bet pietiekoši, nu, ka tomēr tā sāpes tik lielas, lai tā špricis būtu vajadzīgas. Dažreiz jau ir, ja tā ir tiešām pēdējais fināls, tad tur ir dažādām tur lūzumiem var pat spēlēt, jā, un visu kaut ko darīt. Bet... Bet tiesnesis varētu būt skeptiski, kāds ir ģips nāk laukumā tomēr. Jā, jā, bet ir jau visāds, ir mēģināts arī kaut kādas lietas pat noslēpt, jo tur ģips nedrīkst. Bet, teiksim, tev tas pirsts ir bijis jāfiksē, un tad viņam uztin teipu, viņi mēģina kaut kā nomaskēt, ir dažādi bijis. Ir, ka pamansa, ka ņem nost, un nu, tās situācijas ir ļoti daudz dažādas. Klasiski, kas būtu jāsaprot vai ne par to sāpēm un sportu, tā sāpe ir normālā aizsardzības reakcija. Tas ir ķermeņa mehānisms, kā pasargāt, lai neiznīcina. Ja? Un šī gadījumā, ja tā sāpe ir tāda, ka viņš nevar pakustēties, tad ķermenis rāda stop nevajadzētu. Ja mēs to varam akal nomaskēt ar kaut kādām spēcīgām pretsāpju zālēm, medikamentiem, jautājums, vai to vajag, ko mēs no tā iegūsim. Tas rezultāts un akal tas variants, vai mēs nedēļu atpūšamies, Un esam gatavi pēc tam varbūt normāli strādāt un sārstējamies, vai mēs pēc tam šo te traumu nu, sāsinām, jā, palielinām un pēc tam ārstējamies divus mēnešus iespējams, varbūt. Jā. Tas klasiskais ir nu, kaut kāds mazāks traumas, piemēram, klasiski, nezinu, tur hamstringi, jā, kājas aizmirē deļā muskuļa neliels plīsums, kur viņiem pietiktos ar divām, trijām, varbūt nedēļām kaut kādu saudzīgāku režīmu, viņš būtu apakaļ. Otrs variants, viņš riskē tājas vēl kaut kāds kāpinājums sprints, un pēc tam šis te ir sāsinājis to, ka viņš nāksies divus mēnešus izlaist. Jā. Bet normāli tā sāpe ir ķermeņa aizsardzības mehānisms, un viņu nevajadzētu ignorēt. Un tajā amatieru sportā vai tieši tajos, varbūt, kas nav tas profesionālais gals, tur izteikti būtu jādomā par to, ka ja tā sāpe ir, un tev sadzerties kaut kāds ibumetīnas, tur paracitamols, un iet trenēties, sportot, startēt, būtu sliktākais, ko darīt. Jā. Jo mēs tikai nomācam to, kas ir dabīgi radīts. Protams, var runāt par kaut kādām akal ķermeņa kļūdainām mehānismiem, kad tie klasiskie piemēri, kas visiem patīkās, tur tu ej kaut kādu rods bedri ja, darbā un tev rokot sāp muguru, ja, tu vēl pēc kāda laika aizej uz to pašu darbu, tu nerods vairs bedri, bet tā mugura sāk sāpēt, kad jūs atnācis un ķermenis jau tūtā zina, tūlīt tu raksi Ierau bedri. Lāps, tu, jā, tūlīt tu mani mocīs un tev akal būs tā problēma, ka tev vajadzēs aizsargāt, ja, un vēl pēc laika tu sēdi mājās, tu iedomājies par to savu darbu, ja, un tev sāk tā mugura sāpēt, jo ķermenis jau sūta tos pašus aizsardzības signālus, ja, un tev ļoti bieži ir kaut kādi mehānismi, varbūt, kas nav tikai tīri struktūrāli, viņi ir kaut kādi saistīti, ja, tur psihosomātiski, emocionāli, struktūrāli un kombinēti, ja, bet pamatā... Okay. Tas nozīmē, ka muguri jau varbūt pat jau varbūt vesela ja, un sārstēta,
Bet tev viņi joprojām var iesāpēties no tās domas vien, ja? Jā, nu, kā kļūda, ar to tikt galā? Kļūdaina, teiksim tā, tas tā kā kļūda datorā, vai ne, sistēmas kļūda. Ja? Tas tā kā bembim, kur izmet to kļūdu, bet kā viņi nodzēst? Bet ja tu esi ilgstoši darījis kaut ko caur sāpi, tad tas ķermenis šo kļūdu būs uztaisījis. Viņš jau uztaisīs šo mehānismu būs. Un tā ir tā problēma, principā nevis, jā, kā to atrisināt, bet tu jau esi to izveidojis nepareizi strādājot, jā, ilgtermiņā. Ilgtermiņā to visu veicinājis. Bet tas arī ir fizioterapeita pienākumos šitās kļūdas nodzēst? Protams. Ne, nu kopēji, tas nekad nevajag sevišķi komandā, tur jau tas ir komandas darbs, jā, tur visi, teiksim, strādā kopā, bet arī individuāli, jā. Vai nu tāpēc ir kaut kāda šita, nu, teorētiskā bezsāpja pieeja vai mēģinājums strādāt, darboties, radīt citus apstākļus, apmānīt to ķermeni, ka viņš tagad spēj darīt normāli kaut kādu funkcionālu, vienalga spēka slodzi vēl nerodošo sāpi. Ja? Bet ja mēs laik taisam caur sāpi, šis cikls būs, šis nekur nepazudīs. Ja? Un varbūt, kad tā kļūda vai reāli vai problēma nav tajā mugurā vai es, viņi jau ir kaut kādā citā sistēmā. Un visbiežāk sāpes jau atkal ne jau tam muskulim, jā, ir kaut kādas smadzenes, ka viņš rada šo hipertonus, ka viņš rada šo savilkumu, ka viņš rada šo sāpi, kāpēc viņš sāp. Tā ir centrāla sistēma, galvas smadzenes, kas to rada. Dators, tieši tā, arī to muskuļu tonus, kur cits saka, man tur briesmīgs, nezinu, sadzītas, tur trapeces, visi savilkts vai kājas, vai tur triggerpunkti vai savilkumi vai vēl, muskuls jau neiedomājās. Viņam nav, ka viņam Es tagad to darīšu, tāpēc, ka tā nav smadzene. Tas ir centrāls sistēmas, tas ir kopējas sistēmas regulēts process. Un ja tā sistēma uzskata, ka tur vajag šādu, tad ir kaut kāds pamats. Jā. Jā, mēs tur atkal varam kaut ko atbrīvot, izmīcīt, pastaipīt, bet būs iemesli, sistēma to pašu atkal radīs. Jā. Tā kā tur jādomā, atkal ir vienmēr tās ķēdes sākuma, kāpēc tas veidojās, kas ir šie faktori, kādi tie iemesli. Ļoti līdzīga traumām, jā, tur varam. Bet nu, par sadzītajiem muskuļiem, jā, tad varbūt arī mazliet parunājam, kas man liekas ir tāda, nu, sevišķi vasarā, ja kāds varbūt to ziemu ir mazliet mierīgāk palaidis, vai arī tieši vienalga arī bijis aktīvs ziemā, bet vasarā, nu, tad uz pilnu klapi, nu, kaut garāks skrējiens, pēc kura tu jūti, ka tās tām kājām ir grūti, teiksim tā, vai klasiski man liekas, pusstundu noveikojot vai ar windsurfing nobrausot, pēc tam nākamajā dienā to roku var nu, šitik iztaisnot, ja šitā vairāk nevar. Ko dar vienkārši, piemēram, tādā amatiera līmenī, vienkārši pagaidīt, kad atlaiž un miers, jeb ko jūs ieteikt? Stāsāks? Es, jā. Tur, nu, droši vien, kāpēc es viss radies, ir, protams, ir vienkārši no, es teikšu, no nulas stāvokļa līdz ļoti liels lodz pielikt. Jā, ja tur ilgāks laiks ir bijis miers un tās lodzes ir bijusi neadekvāti liela, bet, teiksim, veiks tas jau ir, nu, tavs piemērs, tur ir ļoti liels lodze, ja, un pēkšņi teiks cilvēks tiek pakļauts viņai. Un arī tāda, nu, kur ikdienā jau tu tādats tev treniņš un kustība tā. Nav, jā. Tāpēc saku, no nulles praktiski līdz tam, un tad roda šie muskuļu savilkumi, ja, šīs pārslodzes man pašam ir bijuši, teiksim, hokejisti, kas atnāk, viņš visu, viņš saka, nevar iztaisnot rokas, ja. Un, protams, laiku viņš ir palaistu, tā nervu sistēma, ja, kompis cilvēkam palaist, ok, visi kārtībā, tagad tu vari atbrīvoties, bet arī fizioterapija ar kaut kādām masāžām, ar kaut kādām citām tehnikām var to visu palīdzēt, un es gribētu teikt, pat ātrāk tikt atpakaļ uz strīpes. Klasiskais variants ir, vai ne, kad mēs kaut ko daram ļoti daudz, ko mēs pirms tam neesam darījuši nemaz, ja, vai apmēram uzreiz ielicam iekšā kaut kādās slodzēs. Jebko, ko mēs daram, ja mēs runājam par tādu sportu, mums vajadzētu principā tam gatavoties, ja, un ja mēs daram kaut ko, ka mēs neesam gatavojušies, teorētiski mēs riskējam ar kaut kādām akal problēmām. Ja? Ja mēs runājam par šīm lielajām slodzēm, ekstremālām slodzēm, protams, tas ir pilnīgi normāli, ka cilvēks, kurš nav darījis, viņš tagad uztais kaut ekstremālu slodziem, pēc tam sāp muskuļi. Tas atkarīgs, nu, tā ir tīra fizioloģija, ja tā slodze ir mēram 24 stundas, lielāk 48 ekstremālas slodze, tev būtu 72 un pat vairākas stundas, pēc tam šīs te muskuļu sāpes. Un tas ir jāsaprot. Un lielākoties tas būs akal, ja mums nav šī pamata sagatavotība tai slodzei. Mm-hmm. Ir jebkurš šis te elementārais princips ir stresors, ir adaptācija, stresors, adaptācija. Ja šis stresors ir pārāk liels, ķermenis nespēj adaptēties, mēs nodzenam lejā, mums ir jāgaida laiks, lai atjaunošanās. Neviens nepaliek stiprāks, spēcīgāks, ātrāks tajā momentā, kad viņš sporto. Tas ir tikai stresors. Mūsu uzdevums ir atkal tai pašai centrālajai nervu sistēmai, muskuļu sistēmai, balsta aparātam šo stresoru radīt. Bet jādomā par to, kā mēs no tā pēc tam atjaunojamies, reģenerējamies, atpūšamies. Ja, un normāli mēs kļūstam stiprāki, ātrāk, spēcīgāk, ka mēs guļam, ēdam, ja, atpūšamies.
Sportā sen vairs nav jautājums vispār par to, kā kādu nomocīt, kā nodzīt, kā šo stresoru uztaisīt. Tas nav jautājums. To var jebkurš paņem un mēs dzenam, vienkārši nobeidzam. Jautājums ir, kā to visu salikt tā, lai viņš spēj šo stresoru izturēt un attiecīgi adekvāti atjaunoties, pielāgoties, ja, un būt gatavs nākamam treniņam, ja, būt gatavs izturēt šo slodzi un varbūt arī ar kaut kādu pluszīmi, progreszīmi. Ja, šis princips stresors, kompensācija vai superkompensācija. Un ko mēs varam darīt ar šīm pašām visām, teiksim, cilvēks, kurš nav sen skrējis, viņš tagad izdomājas noskriešu 10 km, nākamā dienā nevar pastaigāt. Viens viņš var tie iepriekšējā vakarā jau domāt uzreiz, taisīt kaut kādas kontrasta procedūras, silts, augsts, reizēm kaut kādas atkal tehnikas strādāt. Stiepšanās var būt, bet tas viss neatrisinās. Ja ir šī muskuļa milzīgā, kas ir kaut kādā veidā kā mikrotrauma, gandrīz viņa būs. Ja? Nākamā dienā vai pat tai pašā vakarā, kad es varu ļoti vieglu dinamisku slodzi, pēc ļoti sāpīga treniņa, smaga treniņa, uztaisam vieglu slodzi no rīta, vienalga vieglas skrējiens, vieglas velo, peldēšana, mēs būsim gatavāki nākamajām slodzēm atkal. Ja? Nu, tas, kā saka, izskriet tās, kā... Jā, jā, klasisko tājas, vai ne, dažāda veida tehnikas, dažāda veida termoprocedūras, kompresijas, miofasciālas tehnikas. Pirtī iet ir labi pēc smaga treniņa. Aleks Madsens tikai tā domā, ir, jā. Jā, es domāju, ka tas ir ļoti arī psiholoģisks efekts viņai. Zini, kā, ka tev beidzās treniņš, tu zini, tu aizies tajā pirtiņā, tu mierīgi vienkārši relaksēsies, padomās par savām lietām, jo es nezinu, ka jā, es... Cik es, teiksim, lasīs, runājis, ļoti daudzām lietām nav pierādīts efekts arī. Tas pats pa šīm siltumlietām, ja, īsti. Nav pierādīts, ka pēc tā ir labāk, ja tev būs labāk rezultāti, teiksim, tā varētu teikt. Bet ja tu pats jūties labāk, ja tu, kas tur īsti notiek, es saku, vai tu vienkārši padomā, nomierinies, ja, vai tas arī kaut fizioloģiski palīdz īsti, Cik esmu lasījis, nav pierādījis. Ja mēs runājam par teiksim, tādu akal, ļoti augsta vispārējais slodze, ķermenis nogurs, tā pirts arī slodze. Ja? Un bieži vien, mēs runājam par kaut kādām pārtrenēšanās, par kaut kādām tādām pazīmēm, lielākai daļai sevišķi akal sportisti struktūru izturēs. Ja? Viņš var taisīt slodzi, viņš saka, man kājas iztur, muguru iztur, viņš saka, man ir vispārējais nogurums, ja? Vai man ir akal tieši otrādi trauksme, nemieris, bezmiegs, kas būs pirmās pārtrenēšanās pazīmes. Ja? Un ja mēs esam jau tādā ļoti lielā vispārējā slodzē, tā pirts arī slodze. Tā ir slodze ķermenis. Tā ir kardiovaskulārai sistēmai slodze, sirdīs slodze, viņš tāpat tās tā ir slodze. Tā kā jāstāst, kā to sabalansēt. Ja mēs atkal skatāmies no tāda fizioloģiskā principa, pēc spēka treniņa teoretiski tādu pirti varētu, viss būtu kārtībā, ja? Vai tas ietekmēs kaut kādu atjaunošanos, bieži vien varbūt pat būs labāk psiholoģiski, ja? Tur reizēm runā par kaut kādu akal hipertrofiju vai par spēka treniņu, uz ko mēs strādājam, un kurā procesā kas būs labāk, augstās procedūras, siltās procedūras. Ja? Kādreiz tas pats variants ir pēc slodzēm uzreiz, tagad viss tājas profesionāli patīk daudziem, ledus vannas, ja, lec uzreiz iekšā. Mm. Ja mēs runājam par atjaunošanos un ka cilvēkam ir tajā pašā vakarā nākamā rītā uzreiz jābūt gatavam startēt, tās ledus vannas palīdzēs. Viņas tiešām rada, teiksim, šim muskulim kaut kādā veidā apstādina bišķos fizioloģiskos procesus, kas ir saistīti. Ja mēs runājam par muskuļa spēka pieaugumu, un tas ir vispārējais treniņa process, tad varbūt tas uzreiz lielais augstais tās ledus vannas, viņas varbūt nebūs labākais. Ir sevišķi hipertrofija, kas būs sportists, kas vēlās muskuļu masu pieaugumu. Spēka pieaugumam tā ietekme būs diezgan varbūt neitrāla, viss būs kārtībā. Muskuļu masas pieaugumam, teiksim, pētījums šobrīd pat rāda, ka teoretiski tas varētu pat radīt kaut kādu nelielu rezultātu vai šī augšanas procesa kaut kādus zudumus, jā, netik labi. Ja mēs runājam par to startu, un mūsu galvenais ir nākamā dienā atkal rādīt maksimāli labu rezultātu, jā, viss ir kārtībā. Jā. Tā kā tur var izvērtēt, kad to taisīt, vai tas ir rīts vai vakars, Atkal tur dažādas veids, šo pašu ietekmu uz hormonālu sistēmu, uz kortizolu izstrādu, stresoru, ka mums no rīta uztaisam augstu, un tas būs brīnišķīgi viskārtībā līdzīgi, kā kafija mēs iedzeram, un kofeīna stimulants ar tas pats augstais no rīta palīdzēs izstrādāt šos visus procesus un radīt līdzīgu fizioloģisku efektu arī ķermenī. Ko jūs vispār sakat par šobrīd tik populārajām ziemas peldēšanām? Tur, protams, tas galvenais, kas nostrādājot un iedodot to lielāko efektu, ir tā ieliktā bildi Instagramā, jo bez tās skaitās, ka tu it kā neesi bijis nemaz tai peldē. Neesi bijis, jā. Jā. Vai vakar skaitījās, ka es vienu dalsteris, ja es neieliku Instagramā, jā. Tu, Jāni, tu gribi sāk? Par augstām procedūrām man patīk. Es pats personīgi es taisu augstu dušu no rīta jau gadiem. Es nepeldu reāli ziemā, bet es varu jebkurā brīdī, ja man vajag iekāpt, un es uzskatu, tas ir viss vairāk galvā nekā sagatavotībā, kad vienkārši ej un dari, vajag šeit, ejam.
Un tas atkal nav mazsvarīgi mācēt ārēja stresa apstākļos sevi kontrolēt savu elpošanu, kontrolēt savu ķermeni, nevis radīt kaut kādu palielinātu muskuļu, tur hipertrofiju, tur saraustīt īsu elpošanu, būt mierīgam, atslābinātam, kas ir galvenais ar tajā augstā ūdenī. Un tas palīdz bieži vien cilvēkiem, ir sevišķi, kas ir trauksmaināk, nemierīgāk, arī kaut kādās sporta situācijās līdzīgi. Un jebkurā stresora situācijā rēģēt adekvāti. Jā, par šo es tev pajautāšu jums abiem mazliet. Ir slaventā epizode, kur es neatceros, kurš tas bija basketbolists, mēģināja tur ļoti nobiedēt Kobi un viņam tā sejā ar bumbu pirms auta izmešanas un Kobi pilnīgi vēsā. Bērns tas bija. Jā, loģiski, ka tas varētu būt, tas pēc viņa izklausās, jā. Un vēsā mierā, un man viens čoms saka, zin kā, ja tajā augstajā dušā no rīta, pilnīgi augstajā, tam ķermenim tas rada stresu, un tas tieši tāds pats stress, kā vai tev reiz suns, vai tev kāds tā biedē ar bumbu, piemēram, vai liek pistoli pie deniņiem. Ja? Ķermenis reaģēs vienādi, viņš saka, tāpēc es iešu tagad tajā dušā, un man neno kā vairs nekad es neraustīšos un nebūs bail. Tur ir kaut kāda taisnība viņam, es saprotu. Es nezinu, ja? Vai tev palīdzēs ieejot augstā dušā, kad tu nenorēģies to bumbu. Tur pat grūti pateikt, kāpēc cilvēks, jo dabīgi ir atkal šie refleksi, ja, un lielāk, ka tas ir refleks līmenī, tas jau nav tāds apzināts. Nezinu, kāpēc viņš nenorēģēja. Varbūt viņš bija vienkārši tik pārliecināts par sevi, ka neviens viņam… Ja runāju par šo epizodu, man ir prātā tāds… Es atceros, kad ir viena kamera filmēja no augšas, un man liekas, ka viņš viņu… Tas nebija īsti sejā, tas bija tā kā garām. Jā, un varbūt tāpēc, jo tā nomišanāšanās tieši tā, ka tu saki, tas ir ļoti dabīgi, nu tu pat gribot, un to nevar zināt, tu nevar uztrenēt, ja? Es tagad zināt, man mānīs, un es neko nedarīšu. Tā kā man liekas, varbūt viņam arī tas izskatās efektīgi, tā epizode viņam parāda, viņš vienkārši vispār neko tur nedara. Es gan tā ir. Jā, bet Los Angeles un Hollywood ir turpat blakus. Man liekas, viņš varbūt pat pamānīja, nu tā kā garām viņam. Jā, varbūt tas izskaidro šo, kāpēc. Vai tā pārliecība, ka tev tiešām nemetīs sejā, viņa arī ir pietiekoši liela, jo tā tad nenotiks. Jā. Bet dabīga refleks, vienalga ir boksājas sitiens, tu jau gaidi, un vai tu jūti distanci, vai tu redzi, ka tas būs garām, varbūt tad nereaģē. Bet jā, bet tu jau pieminēji, ka tas augstuma procedūras ietekmē tev arī ne tikai tātad kāpjot vēlreiz augstā ūdenī. Tu minēji par to, ka nav atšķirība, vai mēs uz ielas ar kādu sastrīdamies, jā, un radam šo stresoru situāciju, mums izstrādāsies kortizols, vai tā būs augstā duša, vai mēs vienalga tur rīta gaismas skats uz sauli, tie visi būs kaut kādi, kur mēs varam palīdzēt ķermenim to kortizolu izstrādāt, un parasti par to kortizolu runā par kaut kādu stresa hormonu, ka viņš būtu slikts, viņš ir vajadzīgs, viņš ir darbības hormons, viņš ir tas, kas mūs dzen uz priekšu, jā. Tas cits jautājums ir, ka viņš ir pa daudz kaut kādā situācijā un atkal tur no citām stimuliem, jā, un tur vakarā un vēl. Ķermenim jātiek, ka viņa galā, bet viņš ir vajadzīgs, jā, šis te tas adrenalīns. Augstuma procedūra tev vienkārši to toleranci kaut kā pret viņu rada? Nē, viņš rada šo fizioloģisko efektu arī, jā, un otrs, protams, vienalga ir ārēji stresori, ir kaut kādi dažādi veidi stresori ķermenis, tomēr pret šo stresoru iemācās normāli, viņš adaptējās, jā, un viņš adaptējās arī šiem augstumam kā stresoram. Kas ir labi kaut kādā ziņā, vai ne, šīs pielāgošanās. Viss treniņš, es teicu, ir pielāgošanās. Viss mūsu kaut kādas lietas, ko mēs darām, mēs mēģinām adaptēties, pielāgoties tam klāt. Viss dzīve ir pielāgošanās. Jā, un tāpēc atkal tur jau pašos treniņos ir reizēm problēmas daudziem, ka viņi dara vienu to pašu un visu laiku un atkārto. Jo klasiskais piemērs, es nezinu, cilvēks, viņš saka, es visu laiku skrienu, es daru un es nevaru nomest svaru, un kāpēc man tā. Viņš saka, es katru rītu skrienu savu pusstundu, savus ierastos tur 5-7 km savā tempā. Bet tas princips ir kāds, nu viņš, tu izeji, teiksim, noskiet 10 km sākumā, un tas tev milzīgs stress, un tev ir baigās lodz muskuļiem un tavai sistēmai un grūti, ja, un reāli tu tērē varbūt arī pietiekoši daudz kalorijas. Paiet laiks, tas noteikti mēs adaptējamies. Un normāli adaptējamās cilvēks, viņš pielāgojās. Un viņš pēc kāda laika skrien tos pašus 10 km, viņš ir kļuvis izturīgāks, spēcīgāks un pamatā viņš ir kļuvis ekonomiskāks, un viņš no sākuma tērē varbūt 3 sviestmaizes un bļodu rīsu, un pēc kāda laika viņš tā uztrenējies, ka viņš var noskriet maratonu un notērēt sauviņu rīsu, jo viņš ir padarījis sev par super ekonomisku, izturīgu sistēmu, kas spēja darīt ļoti daudz un tērēt maz.
Ja, un tāpēc nu, ir jādomā maratonā par to... vienalgi pāris Big Mac būs tur pa sauiņu rīs, man liekas. Es tā bišķi pārspīlēju, bet tā doma kāda. Ja, un tāpēc arī ir jāskatās tas, kad akal ar to pašu, ja mēs domājam par kaut kādu rezultātu, jebkurā sportā, ja mēs daram vienu to pašu atkal un atkal, tad negaidi jaunu rezultātu. Gaidi to pašu, kas tev arī būs, un tu nekur tālāk netiksi. Ja tu gribi vairāk maini kaut ko varie, vai ne, radi kaut kādu jaunu stresoru kairinājumu ķermenim. Ja, un tāpēc vienmēr ir šī spēle ar to atrast kaut kādas jaunas lietas, lai tu spēji sasniegt jaunas rezultātus. Parunājam vēl par profesionālo sportu mazliet. Mm, ir tas uzskats, ja komandā sezonas laikā ir bijis daudz traumu, tad kaut kas nav kārtībā ar fizisko sagatavotību. Skaidrs, ka nu, vai nu viņi ir, parasti saka, tad ir pārtrenēti šie te slodzi ir bijusi par lielu. Nu, skaidrs, ka komandā viss strādā kopā, domājot fizioterapeits fiziskās sagatavotības, treneris un visu to liek kopā sežoties pie viena galda, bet kā ir, jūs piekrītat šim apgalvojumam, jo tomēr paskatoties pēc tam atpakaļ, tu redzi, nu, jā, šeit, es nezinu, Porziņš uzliec uz kājas, ja, un sarāv to. Dažādi veidās traumas, kur to skaities. Viens ir, ka tev paņem vienkārši notriec, es nezinu, autobuss, ja, un kontakt traumas, jā, un tur var arī būt gatavs, cik tu esi, un otrs ir šis variants, kad, piemēram, tāpat kaut kāda vieglatlētika vai vēl, un viņam ilgstošas slodzes apstākļos pamazām attīstās kaut kāda veida problēma, ja, kas veidojās pakāpeniski, un tur mēs varam runāt par nepareizu treniņu procesu, ja, un tāda veida traumas tiešām būs, kad varat uzskatīt, ka treniņu procesā ir bijušas kaut kādas kļūdas plānošanā, dozējumos, kaut kādās slodzes tajā visā kārtošanā, ka viņš nav spējis, ko mēs runājam par šo stresoru, pielāgoties adekvāti stresoram. Un sistēma pielāgojās visas vienalga, vai tās ir mīkstie audi, cietie audi, visi viņi pielāgojās slodzēm, ja ir bijuši adekvāti slodzi. Bet jūs tā basīti esat skatījušies, nu, cik ir šīs te kontakttraumas un cik ir... Tādas varbūt novēršamās. Es teiktu, ka uzskaitījuši mēs tā varbūt neesam, bet, protams, mēs, kad ir tā situācija, mēs skatāmies, ir parasti treniņus filmē, spēles filmē, un tur arī mēs saprotam, ok, nu, šis, tu redzi, vai tur bija sitiens, vai tur bija, kas tur vispār notika, jā, vai tur kaut kā nepareizi nolika kāju. To mēs skatāmies, man aizjūk galīgi viss, aiziet domas, protams. Labi, parunāt par dažādām lietām, man patīk. Droši turpinies vienkārši pāriešu pēc tam tālāk. Zinkā, vienmēr par to visu var teikt, kad ir, man patīkās teikt, ja mēs salīdzinām vai ne, vājas lietas lūst vienmēr vieglāk. Ja? Un par to fizisko sagatavotību es pilnīgi piekrītu, ja, kad tas, kurš būs vispārēj fiziski labāk sagatavos, tie riski ir mazāk. Mēs nevaram riskus izslēgt nekad, mēs varam viņus samazināt. Ja? Bet principā vājas vai kaut kāds, lietas vienmēr būs vieglāk saplēst. Es paņemšu, ja mēs skatāmies vienalga struktūra, muskuļu piestiprinājums, cīpslis, klasisko runā, es paņemu, nezinu, papīru lapu un es viņu plēšu ar konstantu spēku. Ja? Un klasiski, kā mēs varam to muskuli padarīt stiprāk vai to, ko es tagad nesaplēsīšu, ja mēs visu laiku strādājam kaut kur zem tā līmeņa, kur viņš tagad teorētiski varētu traumēties, ja? Princips kāds, nu, spēj izturēt kaut kāds muskuls, pieņemsim 100 kg, nu, vispārī runājot, 100 kg slodze, es visu laiku strādāju zem tā tolerances, tās kapacitātes, cik viņš spēja izturēt, un es ceru, ka viņš adaptēsies un kļūs stiprāks. Es kaut kur uzstājos pārāk daudz, risks, vai nu viņš būs kaut kāda mikrotrauma, vai plīsums, vai bojājums. Kur tā robeža, viņa nevar izmērīt, tas ir subjektīvi, ja? Mēs varam tā fantazēt, un apmēram akal to mēs varam tikai just ar kaut kādām sāpju sajūtām, ar kaut kādu aizsardzības mehānismu, ķermenis bloķē, smadzenes bloķē neļauj. Kur tā robeža, kas to zina, ja? Bet principā ir pilnīgi taisnība par to, kad šis te darbs, ja kaut kur pamats nav ieguldīts, jā, vienmēr tie riski būs lielāki. Bet otrs ir ļoti bieži sevišķi basketbols, komandas sporta būs, kad cits saka, es tur slikti iesildījos pēc tam man laikam, bet pie traumiņiem bija kaut kādā, es nezinu, spēles 30. Minūtē, ka viņš bija nospēlējis un bijis jau kopumā varbūt karsts viņš uz otru stundu laukumā, vai ne, tas kopējais laiks, kad tā iesildīšanās bija kad. Un tad vai tas nav nekādā saistībā ar kaut kādu iesildīšanos vēl, tas ir atkal ar mūsu sagatavotību, ar mūsu notarību un ļoti bieži tādas veidi, teiksim, smagas traumas veidojās
varbūt pat spēles beigās, sezonas beigās uz nogurumu fonu, uz centrālās nervu sistēmas nogurumu, kad mēs vairs nespējam kaut ko nokontrolēt. Nu, Dāvs Bertāns sarauk krustenī finālā pēdējās minūtes. Un tādi daudz piemēri, kad centrālā nervu sistēma vairs varbūt nespēja, viņš jau ir kaut kāds jau uz tāda domās, jau viņš ir citur, kā viņš sēž jau pludmalē un pieņemsim, es nezinu, vai viņš lieto kaut ko, bet dzer savu kokteilīti un atpūšās un sauļojās. Ja? Un ka viņš jau ir uz tādas jau izsīkuma robežas tas ķermenis, vienmēr arbūt šie riski lielāki, kad mums tā kontrole jau zūd. Tas bija, dāļa gadījumā, tas bija Partizāns, vai ne? Jā. Nu, tur bija, cik zināms, tās slodzes tur bija anormāls. Tur bija trīsstundīgie treniņi, tur divreiz dienā, un tas, tā bija pilnīgi pārslodzes trauma. Iespējams, arī tie treniņi varbūt bija ļoti vienveidīgi, ļoti, kas arī varētu būt faktors. Mm. Jā, nu tā diemžēl notiek tas. Un tā balansēšana ir ļoti, nu tas ir īstenībā to mācās skolā, to dozēšanu gadiem. Jā, un tas ir, un tagad viņi vēl dažādas tur teorijas, kā tur labāk dozēt, ko tas hroniskais nogurums, akūtais nogurums un skatās, teiksim, kā, bet tāpat tas nav tāds šobrīd vienas receptes pareizās. Tas ir tāda nedaudz spēlēšanās, skatīšanās. Ko mēs, teiksim, FA deram ir, mēs taisām pirms treniņiem, mums ir lēciens no vietas, un tas, to mēs skatāmies ne tikai, cik viņi augstu ir uzlēkuši, bet tas arī parāda kaut kādu centrālas nervu sistēmas nogurumu. Ja viņi atnāk un visiem rezultāti ir slikti, ok, tu saproti, jau kaut kas ir bijis pa daudz, zin kā, tur uzreiz ejam pie treneri, sakam, ir tā, varbūt, zin kā, varbūt, kas ir paredzēts, varbūt varam samazināt, nu, atkarībā, ko treneris ir izlēmis, tas ir tāds atkal darbiņš, bet tad ļoti labi ir kaut kādi testi vai kaut, ar ko tu vari skatīties un mēģināt to visu novērst. Un šo centrālās sistēmas nogurumu tur var dažādi, vai ne? Protams, viens atkal būs subjektīvi vērtē, jautā pašiem sportistiem čaļiem vai kas trenējās ar meitenēm, jā. Prasīt var skatīties pašsajūta, miegs, atjaunošanās, noskaņojums, kā viņš jūtās pozitīvi, labi, jā. Vispārējais šis te sajūts, ir šie reālie testi, var skatīties, jā, leciens no vietas, kaut kādas plaukstas, dinamometri, elementāras lietas. Viņš katru rītu pirms treniņa var uzspiest, jā, un viņš apstās vienreiz, viņš uzspiež 20 kg mazāk to pašu lietu, kas neprasa daudz, ko var pūli, ja, un tad kāpēc, ja, un tas tīri būs tās rādītājs, ir dažādi arī objektīvi rādītāji, atkal tur šie miera stāvokļi pulss, tur maina sēdus, ceļās stāvus, tos pašus pulss, skatās kaut kādas atkal frekvences, vēl lietas, tu var arī vērtēt, ja, bet pamatā ļoti bieži, nu, neviens jau nebūs laika, ir sezonī svarīgākā spēle, spēlējam, ja, un vienkārši tur būtu atkal jautājums, kā tajā starp kaut kādā posmā ar tām visām slodzēm ielikt, kad viņam vai viņam taisīt smagāku treniņu pa vidu starp tām spēlēm vai netaisīt vai atpūsties vai īsāku treniņu intensīvāku vai garāku, varbūt un lielāku apjomu, ja, un ar to spēlējam. Bet tagad man šķiet taču gan Eiropa, gan arī Amerika, labi par Ameriku es noteikti neesmu tāds speciālists, bet trenējs basketbols trenējas mazāk nekā, piemēram, pirms 20 gadiem. Nu, kādreiz taču man liekas bija standarts, ka tev ir rīt un vakar treniņš. Tagad visi trenējas vienreiz dienā, man nu, šķiet. Droši vien, ka ne visi, bet lielākā daļa pāriet, jo saprot, ka nu, tā droši vien serba skola, jā, kad bez, jo vairāk, jo labāk, nu, tas jau ir sen beidzies. Labi, viņiem, protams, ir arī tā atlase tāda, ka viņi arī, ja tur viņiem kāds neiztur to, tad viņi var paņemt nākamo, nu, teiksim, mums Latvijā tā nav, un tā nav lielākā daļā pasaules. Bet jā, nu, kā nāk jau zinātni attīstās, visi nāk jaunākie pētījumi, tu saproti, tu redzi rezultātus, jā, nu, tev vienkārši, tas viss progresē, tehnoloģijas nāk iekšā, tu apskaties, tu skaties, kas viņam pietrūkst, jā, kur mēs varētu pielikt. Tas ir ļoti labi, ka tā ir 20 gadi atpakaļ, kā tu teici, tieši tā NBA viņa sezonas laikā vispār netrenējās. Nu tur metiena treniņi. Jā, tieši tie, kuriem ir lielākas minūtes, viņiem ir tāda salīdzinoši viegli treniņi, un tas lielākais darbs tiek ieguldīts vasarās tieši. Bet tas nozīmē, ka tas darbs tomēr tur ir vai nu super pareizs, nu, bet arī milzīgs, ja tu vari nospēlēt visu sezonu, vēl play-offs, un vēl rādīt tādu sniegumu un būt tādā formā. Nu, kaut kur jau tai bāzē ir jārodās, vai ne? Protams, nu, labi, NBA tas ir no augstākais līmenis, jā, nu, teiksim, basketbolā. Un tur jau tev ir arī komanda, tev ir dakteri, fizioterapeiti, tie visi uzturu speciālisti, psihoterapeiti. Nu, tur visu izdara to, lai tu sasniegtu to maksimumu. Tāpat, ja tu paskaties, tās traumas jau īstenībā viņas jau nepaliek mazāk. Ar visu to, ka tas viss attīstās, vienkārši droši vien tas fizisko spēju līmenis arī viņš ir līdz kaut kādai robežai. Protams, nu, ar visiem treņu procesu, visu
mēs mēģinām to paaugstināt. Ja, nu, un visos līmeņos turklāt tās traumas arī superzvaigznēm. Protams, un paskatieties ar vien vairāk un vairāk un ar vien jaunākiem un jaunākiem. Tur atsevišķi tā. Es par to jautājumu, tu teici, ka sezona netrenējās. Nu, nav gluži, ka netrenējās, viņi strādā sezonā. Varbūt jā. Ir tā, ka vienmēr mēs runājam par kaut kādu vispārēju sagatavotību, specifisku slodzi jā, vai speciālās kaut kādu sagatavotību. Un viņam jau tajā laukumā ir tik daudz šī speciālā slodze, ka to viņam īpaši papildus klāt, varbūt vai es nevajag tur tagad rādīt, Precīd. Mācīt, darīt. Bet vai viņš pastrādā vispārējo, jā, viņš pastrādā rehabilitācijas vingrinājumus, jā, viņš pastrādā, vai viņš pēc treniņa izdara, vai pēc spējas, vai viņš izdara savu darbu, jā, viņš izdara, viņam ir jāizdara kaut kāds vai pirms vai pēc un atkal starpā, jā. Viņš strādā, tas apjoms ir liels, bet viņam nav vajadzīgi ļoti daudz šie speciālie treniņi. Ja, un, mm-hmm. un tas vispārējais darbs viņš jādara. Jebkurā sportā, ja mums ir ļoti daudz arī tas spēles, sacensības, un mēs nevaram tikai uz tā turēties. Mēs taisam pa vidu kaut kādu bāzisko darbu vienalga. Bet viņam nav vajadzīgs tagad atstrādāt tās speciālās lietas vairāk, jo viņam ir tur entās. Ja. Un pa kaut kādām, teiksim, akal šīm traumām runājot, kurā līmenī viņas vairāk, Jā, cilvēks ir stiprāks, spēcīgāks, viņš kaut kādā ziņā var sevi varbūt vairāk pasargāt, bet no otras puses, jo viņš ir stiprāks, jo viņš ir ātrāks, jo viņš spēj augstāk uzlikt, ātrāk paskriet, jo viņš spēj uzlikt lielākas slodzes savām struktūrām. Ir milzīga atšķirība, vai cilvēks skrien, pieņemsim 100 metrus 12 sekundēs, jā, vai zem 10 sekundēm, kādas viņš uzliek slodzes katrā solī struktūrām, jā, un tas slodzes pieaug milzīgi. Atspierienās sprintā skrienot varbūt uz kaut kādu to vienu pētu, varbūt 400 pāri kilogramu, jā, spiediens vai trīs solī lecot tur tonnās būs uz to vienu soli. Jo tu to visu izdari atlētiskāk, ātrāk, spēcīgāk, jo tu uzliec vairāk. Cits jautājums, tu esi arī vairāk tam gatavs, iespējams, jā, ja tu to var izdarīt. Bet riski vienmēr būs, ja salīdzina varbūt augstu līmeņa sportu, viņi vienmēr pat varētu būt vairāk. Tieši dēļ tā, ka viņi spēj to visu izdarīt ātrāk, spēcīgāk, atlētiskāk, lielāku jaudu. Jā, es tur arī vairāk. Nu, tagad vēl tāds noslēdzošais jautājums par visiem kopā, tā teikt, par sportistiem. Un jūs esat redzējuši ļoti daudz savus pacientus, klientus un tā tālāk. Jūs jau, kā saka, pataustot šo cilvēku, ja paskatoties, kāda tad viņam ir tie muskuļi un saites un viss pārējais, varat pateikt, apmēram, šis ir sprinters, šis ir maratonists, vai šim vajadzētu spēlēt basketbolu, šim hokeju, šis būtu, piemēram, labs futbols. Ir žēl, ka viņš neiet uz to futbolu. Cik daudz, cik liela ietekme ir gēniem un tam, kāds tev tas ķermenis, kā saka, ir dabas dots, ne tikai ir lietas, ko var uztrenēt, bet es pieļauju, ka ir lietas, kuras nevar ar trenēšanu tikai un dažādiem vingrinājumiem izmainīt. Nu, ir daudz, kur sportā, protams, šī antropometriskie rādītāji, kaut kādas lietas, kur tu redzi, jo, ka viņš ir tīri, tieksim, fiziski piemērots, jā, un viņam pareizi tāda biomehānika veidoties, ja viņš to varētu darīt, bet, ir, protams, tu nevar tā patās to visu notestēt, jā, un kaut kādas šies pašas ātrās, lēnās šķiedras un muskuļu sistēma, ko mēs redzam, bet Vai tu vari vienkārši pieskroties pateikt, droši vien, ka tu nevar to pateikt. Jā. Cits jautājums, ka tu vari pateikt kādreiz ļoti labi, tu redzi, ka nu, viņš nav gatavs varbūt tām slodzēm, ko viņš gribētu darīt, un teikt, vai tev to vajag, tu saki, nē, tev vēl ir jāstrādā, lai tu būtu tam gatavs. Jā. Mēram, cits atnāk un saka, viņš, nu, mēs varam pa visam kādā līmenī, viņš saka, es neesmu neko darījis gadiem, es gribu sākt skriet, jā. Un viņš liekas, nu, kas skriešana, mēs piecēmies skrienam, bet principā bieži vien ir jābūt stipram, lai skrietu. Tā kāja nav gatava, tas cels nav gatavs, pēda nav gatava, tagad tai amortizēšanas slodzei katrā reizē, kad mums būs šis solis, ja, tas būs 2-3 reizes, varbūt vairāk personīgais svars, kas triecienā jāiztur. Ja, vai mēs esam tam gatavi? Neesam gatavi. Un atkal to, ko es teicu, ja mēs neesam tam strādājuši, lai būtu gatavi, tad mēs riskējam ar to, ka mēs gatavojamies, nevis gatavojamies, lai to izdarītu, bet gatavojamies traumai vai ne, vai gatavojamies kādai problēmai. Kā tev liekas, kas ir varbūt no tiem savukārt web spēlētājiem, kas gana daudzu gadu laikā kur tu var pateikt, jā, šeit man šķiet vienkārši, ka tas, ko mēs uzskatām, šis ir, piemēram, labākais spēlētājs laukumā. Tev droši vien ir cits sajūta, šis ir tur veselākais un fiziski jā, labākais spēlētājs, es pieļauju, ir nevienmēr tas, kurš met visvairāk punktus un galīgi ne tu nevienmēr. Ja tādā kopumā arī, teiksim, tas tā NBA piemērs, ja, nu bieži vien viņi tu redzi, ka tā fizikalitāte, nu viņi ir fiziskāki, labi tā līga pati pieprasa, protams, lielus atlētiskus ātrus.
Bet jā, bieži vien, kā tu saki, varbūt viņš, es redzu, ka viņš visu var izdarīt. Viņš, nu, tur funkcionāli izsās perfekti, bet, nu, tiksim, basketbols tas jau ir ļoti teiktas sporta veids, jā, kur tev ir ļoti ātri jādomā, ļoti labi jānolasa laukums, jā, kā saka basītī, un fizikalitāte, protams, ir ļoti liels papildus, nu, ne bonus, tas tā ir ļoti svarīga sastāvdaļa, bet nevienmēr, teiksim, kas ir labāks fiziski, viņš būs labāks arī basītī, bet, jā, tas žēks, kas arī, nu, teiksim, ja ir divi vienādi, jā, tad, teiksim, kā var teikt, taktiski sagatavot spēlētāju un tehniski, taktiski, tad, protams, fiziskais būs priekšā. Ļoti daudz izšķir spēks ātrums, lai mēs kādā jā. Sportā, un, ja mēs pastāmies tagad, ar ko atšķirās šī brīža sports, varbūt ar gadiem 20, 30, 40, apakaļ pamatā, tas ir ar nenormāli atlētiski, nenormāli. Visos sportos tie ātrumi, augstumi, viņi ir pieauguši dramatiski, jā, volejbols, basketbols. Var pastīties apakaļ video. Kuri VFA ir bijuši šo te gadu laikā tādi, kurš saka, nu šis ir, tas ir tāds vispār Dzīvnieks. Ķermenis, jā, kādam, nu, kādam jābūt, nu sapnis tur strādāt, katram trenerim ir tāda. Nu, teiksim, no iepriekšējās sezonas Rons, jā, super atlētis, Džeks ārprāts. Tāpēc viņam bija tas leciens. Nu, kā... Protams, viņš, mums, man liekas, labākais, kas mums bija garais spēlētājs viens, es precīzi vairs neatceros, bet tu ap 60 centimetriem. Ja, vertikālais leciens, ja, tas ir jau, nu, wow, tas ir iespaidīgi. Alex, teiksim, kad viņš viņam bija savas problēmas tur, ja, veselības, bet kad viņš nāca no viņām ārā un jau jutās labāk, tas arī tāds fiziski, nu, tā fizikalitāte, tu pašu highlightus jāpaskatās, ja, tie bloki un danki, tas ir, nu, tu skaties un tas ir Tors, wow. Ja. Jā, Tors, nu, tur tas tā kā ir bijuši, protams, vairāk Amerikas spēlētāji, ja, bieži vien, tas tomēr ir afroamerikāņi, nu, tur tas ir, nu, teiksim, pēc manas pieredzes ļoti bieži tic ir atlētismu līmenis, ja, tas fizioloģiski, nu, biomehāniski iespējams, ja, tā kā tur noteikti arī ir atšķirības. Tas ir līdzīgi, tas jautājums ar tām traumām arī un par to sportu, kad bieži vien, kāpēc, piemēram, jaunieši Latvijā vai arī ne tikai Latvijā nav spējīgi pāriet tajā pieaugšā sportā, no tā jauniešu sporta bieži vien tā pārēja pieaugšā ir milzīgs uzreiz spēka slodzes sākās. Ja, kas ir pēc tā pubertātes vecuma, tas viss noteikās ātrāk, eksplozīvāk, spēcīgāk. Un tev jābūt tam gatam jebkurā futbolā, basketbolā. Un tas pats traumām arī bieži vien tās pašas krustenītiskās, kad viņas plīs klasiskais variants ir pārējais posms no tā kaut kāda nosacītā tīņa vecuma uz to vīriešu sportu 18, 19, 20 gadi, kad sākās milzīgās atlētismas ātrums. Ja, un basketbolā lielākā daļa, kas ir noplēsuši... Jums tāpat ir bijis. Jā. Ja, lielākā daļa būs tieši tajā pārejas posmā, kad viņiem būtu jāsāk spēlēt daudz ātrāk, spēcīgāk, viņš ar to var izdarīt. Bet tā struktūra nav tam gatava, ja? Viņš paliek ar atlētiskāks, spēcīgāks un tur tā robeža tā ļoti, ļoti, ļoti šaura ir. Bet tā krusteni jau tomēr parasti ir pēc kaut kāda kontakta? Dažādi. Visādi? Dažādi. Var gan aiz līnijas var aizķerties arī? Un... Līnijas visādi. Kā noliec ne tā kā parasti, ja, kaut kādā rotācijā vai, nu, tur tas ļoti dažādi ir gan. Par to spēku redzim, par to spēku un ātrumu vispār, ja mēs salīdzinām kaut vai, ar ko atšķirās sieviešu sports no vīriešu sporta. Būtībā, ar ko atšķirās par fizioloģiski, vīrietis ir ātrāks, spēcīgāks. Viņš ja? Danko. Jā, bet viņš kāpēc, viņš ir spēcīgāks, ja? Un tad runāt par to, vai tas spēks un ātrums nav svarīgs sportā. Viņš ir ļoti svarīgs, jo mēs salīdzinām vīriešu sieviešu sportu, lielāko tiesi, ja, tas kāpēc tas vīrietis ir varbūt, nu, nebūt pareizi teikt labāks, ja, mēs kādam akal pateiksim, ka sievietes nav labas, viņas ir labas, ja, bet kāpēc tas vīrietis spēja varbūt rādīt kaut labāku sniegumu, būtībā dēļ atlētisma. Tas ir galvenā atšķirība, ja, dēļ atlētisma, dēļ šīm fizioloģiskām īpašībām. Ok, jūs paši, kā saka, uzprasījāties un ievilkāt man šitajā te lauciņā. Ko jūs sakat? Tātad, mums bija olimpiskajās spēlēs lielas diskusijas par, tas bija vīrietis, kas bija mainījis dzimumu, tātad nu, gribēja startēt sieviešu konkurencē. Vai tas no tāda godīguma principa, kā jums liekas, tas ir ok? Nu, tur jau taču tāpat ir visādas arī, es saprotu, hormonu terapijas un tā tālāk. Nu, tas nav tā, ka es tagad uzvelku kleitu un sāku, es esmu sievieti, laidiet man pie sievietēm startēt. Ja? Tad bišķi sarežģītāk, bet vienalga, ņemot to visu vērā. Tā ir fair play, tā teikt, godīga spēle.
Nu es esmu, tiksim, tā, personīgi es ļoti tolerants šajos jautājumos un katrs dar, tur jau, man liekas, patīk, nav tolerants vai ne, bet par godīgumu. Tīri godīgu spēles principu, vai viņam ir priekšrocības? Protams, viņam ir priekšrocības. Tā ir cita fizioloģija, tā ir cita visa šī hormonālā sistēma, kad vienkārši viss ķermenis, viņš ir radīts savādāk. Ja mēs salīdzinām sievietes vīriešu ķermeni, kaut kāds balstas sistēmas aparāta, kaulu sistēmas, mugurkaulu sistēmas, kaulu blīvums, ja, tad tas, kas ir sievietes, piemēram, kaula blīvums, ja, augstība kaulā vai gūžā, kas sievietei būs labākajos gados 20, 25, 27 spēka gados blīvumu, ko var rādīt šī te sistēma, ja, spēku, tas pats vīrietiem būs 75 gadi. Tā ir cita fizioloģija vienkārši. Ja, un viņi ir daudz piemērotāka slodzē, viņi spēj izturēt vienkārši vairāk. Protams, mēs ar adekvātu treniņu varam to kaut ko mainīt un arī šo sistēmu stiprināt. Bet vienalga fizioloģija ir cita. Un šī gadījumā viņam ir, es teiktu, nu, milzīgas priekšrocības. Ja? Un vai tā ir godīga cīņa? Nu, viņa nav godīga. Pēc ar citos, es neesmu tā ļoti sekojas līdz. Nav tā, ka šie cilvēki, šie sportisti uzvar, vai ne? Nav tā. Tā tur viņa... olimpisko spēļu gadījumā, nu, tur vēl tas mentālais, man liekas, nāca līdz viss, kas bija šīta milzīgā mēdija uzmanība un tā tālāk. Un, sanāk būtu jāsaka, viņa nevienu to... Mēģinājumu tā arī nepacēlu un nerealizēja. Ja pa Jaunzēlandes svarcēlāju mēs runājam, jā? Jā. Svarcēlā, jā. Jā. Tā kā... Tā Nē, bet nu, tas, protams, ir nosacīts. Ir pietiekoši daudz piemēru studentu sportā, kur šobrīd cīņas sportos uzvar arī vieglatlētikā ir šobrīd jau šie piemēri. Un peldēšanā, man liekas, bija tikai gadījums. Ja, nu es teiksim, saprotot kaut kādu šo fizioloģiju, es redzu viņiem priekšrocības un es uzskatu, ka tā nav godīga cīņa. Kā to vai risināt, es nezinu. Trešā kategorija, vēl viena, es neuzskatu, tas ir loģiski. Ja? Nezinu, tas ir, skatīsimies laiks rādīt. Saka, ja, tas ir viens ir kaut kādas fizioloģija, tīri hormonālā. Iespējams, ko tu hormonālā varbūt tu vari izmērīt, ja? Kas ir norma, kas vēl iekļautos, teiksim, tajā rāmī un kas vairs nē, kas jau ir tomēr jau uz vīrišķo pusi, ja? Nu, teiksim, šajā gadījumā. Bet tieši tā ir jau vēl citi faktori, ko tu nevar izmērīt biomehāniskie. Pat ja tu vari izmērīt tās lietas, kas ir tagad, bet ja tev 20 gadus bijis cits un tu esi zem citiem apstākļiem tam jau sagatavojies, ja? Un varbūt par šobrīd tu maini to sistēmu, bet iepriekšējā sistēmā, ka tu esi ar to vīrišķā, piemēram, hormonu kaut kādu daudzumu vispārējo, tu esi spējīgs uzaudzēt milzīgu muskuļu masu, attiecīgi muskuļu spēku, attiecīgi muskuļu cītlas piestiprinājums, viņš jau tā nepazūd uzreiz. Tas būtu kā sievietei 30 gadus pirms tam vai 20 vienkārši lietot dopingu, nereāli daudz, vai ne? Tieši tā, kur viņi izmaina savu šo visu hormonālo sistēmu, kas ir, ka viņai visi testosterona rādītāji droši vien augstāk nekā mums visiem trijiem kopā. Ja? Nu, apmēram. Labi, interesantam plauktiņam pieskārāmies, bet tu minēji par šiem labākajiem un spēka gadiem, kas ir sievietēm viens, varbūt vīriešiem sievietēm. Nevis par spēka gadiem, es runāju par šo sistēmas struktūras spēku. Ja mēs mērīsim, piemēram, kaulam ar šīs spēka tiksim, līnijas, cik viņš spēja izturēt spiedienu, vienmēr runā par kādiem osteoparozes vai kādām lietām. Ja? Un tad sievietes labākie spēka rādītāji struktūrai, Ir līdzvērtīgi viņas labākie, kā vīrietiem jau, kas būs kaut kur pēc pensijas vecuma. Ja? Un tas, ja mēs salīdzinām fizioloģiju, tas nenozīmē, ka viņi nevar uzlabot. Treniņš uzlabo, piemēram, vienalga arī šobrīd populāri visi, mēs skatāmies pasaules pieredzi, tur visās Brisbane's osteoparozes skolas, tur Amerikas vēl, kur kundzes 80 gadu tais pietupienas ar stieņiem vilkmes, kāpēc, lai radītu struktūrai spiedienu slodzi. Viens variants, vienmēr cits saka, tev ir vāja mugura, tev ir jāguļ, tev osteoparoze, viņa būs vēl vājāka. Nav spiediens, nav reakcija, nav stresors, adaptācija. Nav adaptācija. Ja? Un atkal, tāpēc būtībā tas, to var visu stiprināt un darīt. Bet ir kaut kādas robežas, ja? Ir kaut kādi šie ģenētiskie limiti vai tā pamata fizioloģija vai starta stāvoklis dažāds. Un ja mēs runājam par šo, ko tu pieminēji dzimumu maiņas, viņai ir cits izejas stāvoklis. Viņi sāk šeit, kur tas, tā klasiskā, teiksim, sāk šeit. Ja? Un... Kas ir tie labākie gadi katram? Nu, teiksim, kur pateikt, nu, zin kā, tu jau vairāk pēc tik un tik, Nu, fiziski jau tu labāks vairāk nekļūst, tu var censties noturēt to līmeni. Līdzīgi kā mēs tagad
pasaules čempionātā bija forši rādīt to sprintā, to ātrumu. Nu, tu viņu uzņem, un tad tu viņu notur, tad tev viņš kaut kad varbūt kādam krītās, kādam nekrītās. Nu, skaidrs, ka tu vari tas maksimāli. Krītās notojams, cik ātri vai cik vēl. Jā, un jā. Vai tur tādi iebrukumi tikai vai galīgi aiziet uz leju. Kas ir tas, kad tu vari sasniegt to maksimumu un vairāk jau, ja tu esi šobrīd tik labs, tad skaidrs, labāks tu vairāk arī nebūsi. Droši vien tas atkarīgs no sporta veida. Ja mēs par sportistiem runājam, ja? Pa basketbolu. Pa basketbolu, jā, teiksim, jā. Nu, 20, tie ir 27, 28 gadi. Tas, laikam, ir tas, kur saiet gan tava jau domāšana, tava galva, tava pieredze ar to fizisko. Jā, tas ir tas optimālākais. Bet, ja mēs tā paskatāmies, teiksim, arī tajā pašā NBA, LeBron James, jā, 36 gadi, un vai daudz sliktāks? Teikšu, ka nē. Viņš, bet noteikti viņš, arī nelabāks, kā tos astoņos, vai ne? Bet viņš, protams, to savu fizikalitāti, viņi, tu vari redzēt, kā pielāgojās. Viņi sāk vairāk tur aiziet, ne tik ļoti tas fiziskais, tā, vairāk tā mentālā tā domāšana, ja, tā taktiskā ziņa uzlabojās, un tas līmenis, tu skaties, un viņš ir vienā. Labi, tas varbūt tāds izņēmums ir. Nu, jā, tas nav varbūt tā regulāri, bet vispār es teiktu, ka tās karjeras paliek garākas, nu, kaut, nu, varbūt jāpasēc pētījumos, bet ja tā skatās, man liekas, kad vismaz arī vismaz iet uz arī to slodzes dozēšanu. Ja? Var, iepriekš bija runa, teiksim, kaut kādām izlaistām spēlēm, par ko visi tur, kas tas ir, agrāk tur Jordans tur spēlēja visu sezonu, 82 un plus play-offs, ja? Un tagad viņi tur sēdina malā. Tu, ko viņi grib izdarīt? Viņi grib paildzināt karjeras vienkārši, ja? Un to... Vai var sataupīt? Vai var sataupīt, no? Klasiski var runāt par dažādām fiziskām īpašībām, ja? Būs ātruma īpašības, spēka īpašības, izturības īpašības, reakcijas ātruma, lietas ir katras atšķirās. Visātrāk zūd eksplozīvās īpašības, ātruma īpašības. Tur ir ļoti reti izņēmumi, kas ir spējīgi eksplozīvos sporta veidos pēc 30 demonstrēt ļoti augstu sniegumu. Izturība ļoti ilgi var vilkt, ja mēs salīdzinām jaunietis 18 gadi, teiksim, viņš pīķis sasniedz kaut kādos 25, 23, 20 septiņos gados, un ja viņš uz augšu iet ļoti strauji, tad pēc tam izturības sevišķi ultragarajiem, viņš ļoti, ļoti lēnama krītās. Ja? Un jaunietis 18 gados bieži vien kaut kādos triatlonos, maratonos spēj varbūt tikai cīnīties ar tiem pašiem tur 50, 60, nu pat 65 gadīgiem. Ja? Jo viņi vēl ar vienu, ja pasties no nākt triatlonā no ūdens ārā, visi plikām sirmām, galvām veči un laik pa priekšu. Un nav liela atšķirība kaut kādos rezultātos 30 gadnieku, 40 gadnieku, 50 gadnieku ļoti tū. Ātrums sporta veidos tā nebūs. Ja? Ātrums krītās straujākais, ja mēs skatāmies no fiziskām īpašībām, ļoti maz piemēri, piemēram, sprintā pasaules, kas spēj kaut kur ir šobrīd, kas var, bet ļoti maz, kas spēj pēc 30 būt konkrēti spējīgi, arī pats Usains Bolts 31 gads, ja nemaldos beidz. Fenomens, kas gāja pretī, varētu teikt, fizioloģijai pretī dabai, Kims Collins sprintā 100 metrus noskrēja 40 gados zem 10 sekundēm, man liekas, Rio vai sezona pirms pasaules čempionātā finālā skrēja, un tas ir, viņš noskrēja 40 gados, labāk pārsit savu personīgo rekordu, ko viņš skrēja 30 gados, un tas ir ātrums sportos nesaprotami, jā, kā tā fizioloģija, un es domāju, tas ir atkal mūsdienu, sporta medicīna, atļautājs runā, jā. Tā ir fizioterapija, tā ir zināšanas, tās ir treniņa metodikas, kas ir spējīgas varbūt šo sportistu sagatavot, noturēt daudz ilgāk. Un tas pats tieši pat šo ilgmūžību, ja mēs paskatāmies tagad, kas ir basketbols, hokejs, ļoti daudz 40 plus spēlē, tenis, tas pats Federer 81. Gads šo sezonu laikam švakā vēl pagājušā brīnišķīgi spēlē, kur 40 gados agrāk neiedomājam. Jā. Un tas ir, tas parāda zināšanas metodika aug, ja, saprašana aug, spēja cīnīties ar traumām vēl. Bet pamatā tas būs fizioloģija. Daisardošana, vingrošana, 16, 15 gadi, 18, 20 gadi, paldies, mēs vairs neesam vajadzīgi, ka pēc milzīga eksplozivitāte, lokanība, ja, zūd. Pat reakcijas ātrums arī, ja salīdzina autosports, kaut reakcijas sporti, kartingā, man liekas, no 33 gadiem veterāni brauc, ka pēc nenormāla reakcija. Reakcija pēc 25-27 gadu vecuma, principā pa katru dekādi vidēji 15% krītās. Mēs nevaram. Un var trenēt, kaut ko var noturēt, dažiem ir kaut labāk ģenētika, bet būtībā tīri normāli būs, ka būs 50 gadīgs cilvēks, viņš būs apmēram 30-40% reakcijas laiks būs sliktāks nekā viņa paša sava labākais pīķis. Tas nenozīmē, ka viņam būtu sliktāks nekā citam 30 gadniekam, tāpēc, ka viņam bijis varbūt ir fantastisks laiks, ja? Bet ar savu labāko viņam vajadzētu būt zudumam. Nu, man šķiet, vēl viens aspekts ir arī
komercializācija. Ja tu esi parakstījis spēlētāju par 100 plus miljoniem ilgtermiņā līgumā, skaidrs, ka tu viņu gribi saglabāt arī tajā pēdējā līguma gadā vēl konkurēt spējīgu, nevis vienkārši maksāt viņam lielo naudu. Tāpēc tu viņu tur, kā saka, taupi un atpūtini varbūt mazāk svarīgās spēlēs un uz tā fona. Protams, ka arī tie speciālisti, kas ir apkārt, saņem miljonus, bet attiecīgs pret viņu saņem kapējīgs. Nu, kāpēc gan tev nenodrošināt to visu maksimāli iespējamo savai lielākajai zvaigznē, vai ne? Tieši tā, bet tas, ko mēs runājam arī par tām mikrotraumām, mikroproblēmām, ka reizēm varbūt labāk ir to tās pāris dienas vai to nedēļu kaut kur izlaist atpūtināt, nekā pēc tam mēnesi ārstēties. Un, ja tas, un ir jāsaprot, ka sportā traumas ir visiem. Jā? Profesionālā sportā kaut kāds mikroproblēmiņas ir visiem, un reizēm, ja mēs tīri pa laikam uztaisam kaut kādu pauzīti, jā, mēs varam ilgāk, ilgtermiņā būt veselīgāk, labāk. Traumas sportā, sevišķi jauniešu sportā, tas ir dramatiski un traģiski, ja, ja skatās, ka viņiem būtu dinamisks laiki jāprogresē, un ja viņš vienmēr ir, es skatos, kas man sportisti nāk jaunie, ja viņš ir spējīgs gadus 5, 6, 8 progresēt, strādāt bez traumām, būs rezultāts. Ja viņš ir tas, ka viņam gads trauma, pusgads trauma, viņš visu laiku iet šī līkne augšā lejā, tas rezultāts nebūs. Ja? Un tas pats ir kurā sportā, ja mēs spējam ilgstoši būt darbspējīgi trenēties, strādāt, mēs varam sasniegt kaut kādu labu rezultātu. Atvaroties viss absolūti pēdējais jautājums, es pēc tam neko pat neprasu, vairāk tikai atvadamies. Par jūsu novērojums un tāds padoms amatieru sportistiem. Nu, kā jums liekas, kas ir tās lietas, kuras ir tik pašsaprotama kaut kāda, bet viņa vienalga netiek ievērot. Kas būtu tas, ko vajag iekalt ar kaltu zālē uz pie sienas, lai visu to atcerētos, ka nu nedrīkst to nedarīt? Sāks. Kas sportistam nav lietas, ko nedrīkst nedarīt. Nu, mēs varam darīt visu. Ja... Vai kas obligāti klasiski, jādara? Klasiski atnāk pacients, viņš man prasa, viņš saka, vai es varu taisīt pietupienu stienu, vai es varu mest salto, vai es varu stāvēt uz galvas. Mēs varam to darīt, ja mēs esam tam gatavi. Nu, sagatavojamies tam, ko mēs gribam darīt. Ja? Trenējamies tam, un tad viss ir kārtībā. Cits jautājums ir, kā tam sagatavoties, lai mēs nenodarītu kaut kādām lietām pāri. Ja? Principā, es droši vien teiktu visiem, ka galvenā prevencija ir tomēr būt stiprākam, spēcīgākam un gatavākam tam slodzēm, ko mēs darām. Ja? Respektīvi, tev ir pakāpeniski jāuzlabo, ja tu nevari tā nosēdēt 3 mēnešus mājās un izdomāt, tagad es sāku skriet, nezinu, 10 km vai arī es varbūt es iepriekš skrēju 12, bet tomēr tā atpūta, tas tā dek, kā, tiksim, tev, ja tu netrenēsi, protams, tev samazinās arī darbspējas un tu pēkšņi izdomā, ok, es darīšu to pašu, ko es darīju. Nu, tā tas nenotiek. Jā, viņam 3 mēneši vēl ir maigi, teiksim, 3 gadus tu neesi neko darījis. Arī, un izdomā, ka tu sāks tur, kur tu beidzi, tā nē, te ir viss, tāpēc tā ir tā vesela zinātne, ko arī profesionālā sportā mēģina izdarīt, atrast vienkārši to balansu, cik ir par daudz un cik ir par maz. Un tad, ja tu neesi neko darījis, tev jāsāk ļoti minimāli. Jā, teiksim, tas ir, visu, es teiktu, pakāpeniskums noteikti, vai ne? Numur viens, lai tas ķermenis adaptējās, jo bieži vien citi nodot tos pašus 10 km nedēļu viss sāp un ai, līdz beidzam. Lielākā problēma daudz, kur tādā ir sevišķi ar amatieru sportā, un ne tikai tas nav gan par rezultātiem, gan par traumām, ir, ja, ka cilvēki dara tās pašas lietas un viņi cer ar tām pašām lietām dabūt kaut labāku rezultātu. Ja viņam ir kaut kādā momentā strādā, jo to darot, viņš iedzīvojies traumā, viņš pagaida, tiksim, vienkārši sagaida, es nezinu, paiet 3 nedēļas, 4 nedēļas, 6 nedēļas, viņam atkal ir labi, viņš turpina darīt to pašu un ir muļķīgi cerēt, nemainot iemeslus, mainīsies rezultāts. Viņš dara visu to pašu, tad tīri loģiski viņš nonāks pie tām pašām problēmām. Tad mainam, kāpēc, domājam, kāpēc tas rodās, kāpēc tas sākums, kur tas pamats ir. Un to nav kā arī viegli atrast, ja, bet kaut kādas lietas atkal, vai tas ir treniņu process, vai tas ir kaut kādas muskuļu balanses uzbūves, vai kaut kādas struktūrās lietas, vai kaut kādas atkal tehnikas jautājumi, kas to rāda. Bet mainam iemeslus, domājam no sākuma, no pamata. Mēs varam izdzert precāpu zāli un nedēļu pagulēt vai ne un cerēt, ka atkal, ja tā sistēma, teiksim, vai kaut kāda struktūra radās trauma, plīsums, bojājums no tām slodzēm, ko mēs darījām, bet mēs viņu nesagatavosim no jaunai slodzei, viņš būs atkal, nu, gaidām vienkārši. Cikliski, principā, esam nonākuši kaut kur līdz tam, ar ko sākām. Ļoti labs man šķiet ir viens fiziskās sagatavotības treneris Kristaps Celms tāds, un viņš saka, man nav mērķis iedot cilvēkam to nāvējošo treniņu, tā ka viņš neko nevarēs izdarīt nākamajā dienā. Tā vispār nav māksla, jo
tas, ko viņš arī min par to datoru, viņš saka, pēc tam ķermenis pats vienkārši negribēs nākt uz to treniņu, un tu jau prātā izdomās kaut kādu attaisnojumu, kāpēc nenākt. Tāpēc tā slodzē jābūt... Bet viņi ir jāpalīna, tomēr akal, ja mēs pa augstu līmeņu sportu, nav iespējams labs rezultāts bez šī smagā treniņa. Jā, mēs vienmēr esam uz tās robežas kaut kur starp to pārtrenēšanos un attiecīgi varbūt akal līdz galam nesagatavošanos. Tas, tā robeža viņa tāda nenosakām. Un tomēr, lai to rezultātu celt, lai tos līmeņu celt, tam apjomam ir jābūt, tai intensitāte ir jābūt, un viņš ir pakāpeniski jāpalielina, vai ne? Un, Bez tā nekur netiek uz priekšu. Jā. Paldies jums par sarunu, bija man šķiet ļoti interesanti. Jānis Amoliņš veselības centrs 4 un Harijs Hanzens šeit pat mājās webģērbtuvē. Man sauc Edgars Barbaks, mēs ar jums tiekamies nākamajā podcastā.